Klātesot satiksmes ministrijas Latvijas valsts ceļu un Vecpiebalgas novada domes pārstāvjiem, būvniekiem un iedzīvotājiem, Vecpiebalgā svinīgi atklāts reģionāla autoceļa Cēsis Vecpiebalga Madona atjaunotais posms no Brežģakalna līdz Vecpiebalgai, kas iepriekš bija ļoti kritiskā stāvoklī. Uz ceļa bija iesēdumi iebrauktas rises, plaisas un bedres, bet ceļa mehāniskais segums, jeb asfalts, bija pilnībā sabrucis. Nu bija švaki, es jums teikšu, vai zinu. Bija grūti gaita cīnījās, pa priekšu vienu posmiņu uztaisīja tur līdz Brežģakalnam, tagad otru posmiņu uztaisīja. Cerēsim, ka vēl kāds posmiņš būs perspektīvā tur uz priekšu. Nu jau mēs kā lielā pilsētā gandrīz. Nu es tā kā laucinieks, bet nu, man jau ar uz pilsētu gribās dikt. Vecpiebalgas ceļš bija neciešams. Tā kā mašīnas sadauzīšanai, nu, jāremontē bieži dēļ to ceļu vietu. Dienu pret nakti, tagad tā kā aizbrauc Cēsim bez kādiem kreņķiem. Neviena bedrīte nav, nu, no Jaunpiebalgas krusta uz Cēsu pusi. Tas tur laikam uz Madonu vēl, tād neesi braucis, bet tur jau nebija tik trāk, bet šitien jau nu bija šausmu ceļš. Tagad jau viens svilpiets, tik neļauj braukt, nu, ceļš labs, bet nevar braukt. Vajadzētu laistu simtu pāri varētu, tad 10 minūtes un Cēsīs. Šobrīd Piebaldzēni par kritisko ceļa stāvokli iepriekš runā ar zināmu humoru pieskaņu, taču tieši iedzīvotāji protesta akcijas un pikets pie valdības ēkas Rīgā bija kā dzinulis, lai sarosītos un 2015. Gadā uzsāktu šī ceļa rekonstrukciju. Pērn tika nodots pirmais rekonstrētais posms no pārvada pār bijušo dzelzceļa līniju līdz Brežģakalnam aiz Taurenes, tam sekoja otrais posms sakārtojot ceļu līdz pat Vecpiebalgai un Vecpiebalgā. Jā, pateicoties novada ļaužu aktivitātei un uzstājībai, plānti koreģēt. Un šobrīd tiešām pēc šiem plāniem ļoti korekti ir šis ceļš uzbūvēts, ja mēs raugamies visu posmu faktiski līdz Bērskrogam, tālāk arī perspektīva ir arī Cēsis. Mēs saprotam, ka man dodas virziens vēl ir nākotnes plānos. Iedzīvotāju pieprasījums pēc labiem ceļiem tas ir ļoti labi. Tas palīdz pieņemt lēmumus visos līmeņos, bet pats pirmais, ko mēs vērtējam, ir satiksmes intensitāte. Tad ir ceļa tehniskais stāvoklis un tad tiek veikts ieguvumu zaudējumu analīze, jeb cik ilgā laikā konkrētās investīcijas atmaksājās. Un pēc tā tiek noteikts, kuros ceļos ieguldīt vispirms un kuros vēlāk. Šie reģionālie ceļi, šīs investīcijas reģionālos ceļos jāveic, un mēs kā politiķi tiešām apņemamies un saprotam taisa šo reģionālo ceļu nozīmi, jo princips tas, ka daudz saka, ka ļaudīm jākonsultējas ja tikai pilsētās, tas nebūtu nav pareizi, un ja mēs neremontēsim ceļus, tad pie tām mēs arī nonāksim. To īpaši akcentē arī paši novada ļaudis un vadība, vērtējot šo autoceļu kā sava veida dzīvības artēriju. Pirmkārt, šis ceļš mums ir droši pārvietošanās, kas sabrukuši ceļi nebija iespējams. Mēs jau šobrīd jūtam lielāku turismu pieplūdumu, un es ceru, ka tas arī būs kā ekonomiskā izaugsme. Es ļoti ceru, ka nākotnē tās būs arī jaunas investīcijas. Un kā kultūrvēsturiskā nodā mums nav arī maz svarīgi, ka Taurenes pagasts un Vecpiebalgas pagasts ir iegūs jaunu vizuālu vietēku, daudz glītāku. Mēs tiešām tagad jūtamies kā pilntiesīgā Eiropas Savienībā, jo ceļš mums ir kā Eiropā. 11 sakārtotajos kilometros izbūvēta jauna segas konstrukcija, veikti zemesdarbi un nostiprinātas nogāzes. Zem ceļa izbūvētas 17 jaunas caurtekas, atjaunotas 14 sabiedriskā transporta pieturvietas. Vecpiebalgas centrā izbūvēts gājēju ceļš un apgaismotas gājēju pārejas, izbūvētas nobrauktuves un sakārtoti pieslēgumi valsts un pašvaldības autoceļiem, kā arī atjaunoti stāvlaukumi pie Brežģakalna un Vecpiebalgā, kas aktīvi tiek izmantot turisma sezonā. Šeit tāpat kā pirmajā posmā darbus veicis SIA 8 CBR, kas valstī tiek vērtēts kā viens no labākajiem ceļa būvniekiem. Mums pašiem arī liels gandarījums ir, ja tā brauc no Taurenes puses pār pa Brežģakalnu, un tad Piebalgā var ieripot. Un droši vien ir arī tas profesionālais novērtējums, jo iepriekšējais posms bija novērtēts kā labākais, ja kvalitatīvākais ceļa posms 16. Gadā valstī. Par to mēs saņēmām balvu. Un ļoti ceram, ka arī šis posms tāpat kalpos. Pat laban tiek izstrādāts rekonstrukcijas projekts arī nākamajam šī ceļa posma no Vecpiebalgas Madonas virzienā. Taču ir atklāts jautājums par to, vai un kad šī projekta realizācija tiks piešķirts finansējums. Ir aptuveni 40 km. Nu, jāsaka, tikai vienai daļai šobrīd tiek izstrādāts tehniskais projekts, tas ir 11 km. Un ir jāskatās, kā to nofinansēt, jo Eiropas Savienības fonda līdzekļi mums beidzās. Un tas visticamāk būs par valsts
budžeta līdzekļiem, un tad ir tikai jautājums, kurā brīdī mēs šos līdzekļus atradīsim, lai šo ceļu posmu sakārtotu. Taču, kā apliecina Satiksmes ministrija, valsts autoceļu tīkla sakārtošana ir prioritāte, kam nepārtraukti tiek meklēta ilgtspējīga finansējuma piesaiste. Mums ir nākamo gadu paredzēt vairāk kā 25 miljonu papildus finansējums ceļiem, un šobrīd budžeta veidošanas gaitā mēs ļoti aktīvi strādājam pie tā, lai Latvijas valsts autoceļu fonds tikt atjaunots un neraugoties uz to, vai šīs Eiropas Savienības investīcijas pēc 20. Gada būs mums pieejams vai nebūs pieejams, lai mēs varētu mērtiecīgi un plānmērtīgi investēt resursus un, teiksim, remontēt un no jauna būvēt Latvijas reģionālos ceļus. Lietuvai ir trīsreiz lielāks valsts budžeta finansējums ceļiem nekā Latvijā, un tā ir arī atbilde, kāpēc mums ceļi ir sliktākie Baltijā. No, ja mēs panāksim to, kad tiek sakārtota sistēma, finansējuma sistēma, no, kad ceļos tiek ieguldīts tas, ko autoceļu lietotāji reāli arī maksā, caur akcijas nodokli, eksploatācijas nodokli, viņete, tad tā nauda, tas naudas apjoms jau ļoti liels, tie vairāk kā 600 miljonu eiro. Ja varētu panākt, kad kaut vairums no šiem līdzekļiem tiktu novirzīt ceļu remontiem, tad situāciju mēs varētu uzlabot. Atjaunotā Vecpiebalgas ceļa abu posmu kopējās izmaksas 19 miljonu eiro apmērā sedz Eiropas reģionālās attīstības fonds. Valsts ieguldījums ir 15% no summas.